Bībele ir kā šis koridors. Garš, skaists, ar daudz gaismām, daudz telpām, tāpat kā Bībelē grāmatām. Tas sāks ar radīšanu, tad tur ir vecā derība, jaunā derība, evaņģēlija, viss kas. Bet pašās Bībeles beigās, aiz aizvērtām durvīm, ir kaut kas neskaidrs. Tāds, kur daudz pat baidās ieskatīties un ieiet. Bet mēs gan mēģināsim paskatīties, kas tur ir pašās beigās. Pašās beigās it kā ir septiņām atslēgām Jāņa atklāsums grāmata. Iesim paskatīties, kas tur ir. O, te viss kaut kas ir. Viss, kas citur ir bijis nevajadzīgs. Ko tik cilvēki nav domājuši, kas ir Jāņa atklāsums grāmata atrodams? Viss kaut kas tāds, ko daži ir sargājuši, citiem atkal tas ir krits uz galvas. Kad ir tumši te, te ir diezgan bailīgi. Te ir šausms. Varbūt pa grīti staigā kaut kādu mošķi? Varbūt te cīnās gaisma ar tumsu? Kas zin, kas var notikt šādā telpā? Kur viss kaut kas tāds svešs un negaidīts. Iesim cauri, kamēr vēl ir gaiši. Gadsimtiem, kas tik te sakrājies. Dažas lietas, kas šeit stāv no tā brīža, kad grāmata rakstīja. Dažas, ko citi ir piedomājuši klāt. Bet ne jau tumsa, ne jau šausmas, ne jau cīņa ar gaišo un tumšo te ir galvenais. Runā, kā Jāņa atklāsums grāmata esot vēl kaut kas. Tur, tur, pašā galā, aiz tām durvīm, iesim skatīties, kas tur. Bet tur ir cerība un gaisma. Jāņa atklāsums grāmatā pats galvenais ir cerība un gaisma. Tā caurstrāvo visu cauri. Un varbūt tāpēc viņi ir pašās Bībeles beigās, ka tas ir galvenais, kas mums ir vajadzīgs. Ja gribi ko vairāk uzzināt par to, piedzīvot, izspēlēt, visādā veidā būt klāt, tad Luter draudzes nometni piedalies un piesakies.